Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no apustuļa Pāvila vēstules kolosiešiem, otrās nodaļas, kur 14. Pantā tā mēs lasam. Dievs izdzēsa parādrakstu ar tiem noteikumiem, kas bija vērsti pret mums, un to iznīcināja, pienaglodams pie krusta. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mūsu mīļais debesu Tēvs, tā gudrība, ar kuru Tu esi radījis un veidojis šo pasauli un mūsu katra dzīvi, tiešām reizēm mūs pārsteidz un tā pavisam noteikti ir pāri mūsu vienkāršām spējām to tā aptvert un izskaidrot. Šī pasaule ir tik brīnumaina, mūsu dzīve tajā tik neparasta. Mēs zinām un tomēr nezinām tik daudz ko par Tevi. Mēs zinām, ka Tu esi mīlestība, ka Tu esi gaisma, kurā nav nekādas tumsas. Mēs zinām, ka Tu esi radījis šo pasauli tāpēc, ka Tava sirds ir bijusi dāsna, un Tu esi gribējis radīt kādu, kas varētu piedzīvot un sajust, cik Tu esi labs. Tu esi radījis šo pasauli, lai mēs varētu priecāties par Tavu klātbūtni, par Tavu godību tajā. Bet Tu esi arī šo pasauli radījis kā tādu, kurā nav viena alga, ko mēs daram un kādas izvēles mēs veicam. Ka no tā, ko mēs daram, ir atkarīgs arī rezultāts. Tādā veidā Tu esi ierobežojis šo savu dāsnumu, šo savu vēlēšanos visiem dot. Tu esi padarījis tik daudz ko atkarīgu no tā, ko mēs paši kā cilvēki daram, sakam, jā, ko mēs izvēlamies, kas ir tas, ko mēs savā dzīvē īstenojam. Un to mēs saucam par Tavu taisnību. Ka Tu esi mīlošs pret visiem, un tomēr, ja cilvēks kaut ko dara, un viņam par to kaut kas pienākas, Tu to vienmēr dod. Tu katram dod to, ko viņš ir pelnījis. Un šīs divas lietas mums, kungs, ir tik grūti savienot mūsu prātā. Kā var tā būt, ka Tu esi mīlestība bez robežām? Un vienlaikus, ka Tu esi arī taisnīgs, ka Tu dodi to, kas katram pienākas. Un šodienas lozungā, kungs, Tu mums atklāji kādu svarīgu noslēpumu. Tu esi radījis šo pasauli kā taisnīgu, tāpēc, lai mēs augtu, lai mēs veidotos, lai mēs tiešām saprastu, ka mūsu dzīvē ir vērtība, ka ir vērts tikt pāri savai iekšējai šaurībai un tumsai, grēkam un ļaunumam, jo tad, ja mēs sakojam tam ceļam, kuru Tu mums rādi, mūsu dzīvē ir brīnišķīgi augļi. Un ja mēs ejam pretēji tam, kāds Tu esi, tad tam ir pavisam citi rezultāti. Un nav viena alga, ko mēs daram. Un tomēr, kungs, ja pasaulē būtu tikai šī taisnība, tad mums nebūtu cerības. Jo mēs esam pietiekami daudz aplamības savā dzīvē jau paspējuši izdarīt. Pat ja tagad līdz mūža galam mēs nereiz vairs nekļūdītos un visu darītu pareizi, tas jau nevarētu izmainīt to, ko reiz esam jau paspējuši nokavēt, ko esam paspējuši sadarīt. Un tāpēc, kungs, tā vietā, lai vienkārši atceltu taisnību, Tu, Kristu, izdarīji pašu neparastāko lietu. Tu nāci un samaksāji mūsu vietā. Tu nāci un paņēmi uz sevi mūsu grēku sekas. Tādā veidā viss bija taisnīgi, jo beigās viss notiek tā, kā tam jānotiek. Bet vienlaikus mums cilvēkiem, taviem radījumiem, Tu esi atvēris jaunu žēlastības iespēju, ka par spīti visām mūsu kļūdām un grēkiem mēs stāvam Tavā priekšā un varam stāvēt kā apžēloti, kā piedošanu saņēmuši, kā tādi, kuru parādu raksts ir saplēsts un iznīcināts un pienaglots pie krusta, un to neviens vairs nepiemin. Jo Tu, kungs, esi ņēmis mūsu grēku sekas uz sevi. Tu esi iznesis to, ko mēs nevarētu panest. Un tāpēc, kungs, mums atliek pateicība un slavēšana Tavā priekšā par visu to, ko Tu dari. Tu esi žēlsirdīgs un dāsns.
Tu esi taisnīgs, bet pārvisam ir tava gudrība. Tava gudrība palīdzēt mums dzīvot tādā pasaulē, kurā mūsu darbiem, labajiem darbiem ir ļoti liela vērtība tavā priekšā. Bet mūsu grēkus, tos tu ņem uz sevi. Un mums ir iespēja tos tavā priekšā atklāt un saņemt tavu piedošanu. Tā tu esi katru cilvēku šai pasaulē apveltījis ar savu žēlstību un nākotni. Mēs tev pateicamies, Dievs. Arī šovakar pateicamies, ka mums ir tādā veidā iespējams piedzīvot tavu palīdzību. Mēs ieliekam tavās rokās savus mīļos. Mēs lūdzam par mūsu zemi un tautu. Mēs lūdzam par šo pasauli. Katru dienu no jauna mēs mācamies dzīvot no tava žēlastības un vienlaikus izdarīt savas izvēles, lai svētība un gaisma mūsu dzīvē būtu nevis tikai tāpēc, ka tu to uzdāvini, bet tāpēc, ka mēs tiešām kļūstam par taviem bērniem un tavas līdzības nesējiem. Un tad ir liels prieks, ka mēs paši esam varējuši būt daļa no tavas valstības, no tā, kas šajā pasaulē ienes vairāk gaismas, mīlestības un miera. Ļauj, Kungs, mums piederēt šai tavai valstībai, tagad un vienmēr. Bet pār visām lietām mēs tevi lūdzam ar tiem vārdiem, kurus Kristus mums ir mācījis un ļāvis lūgt, un ko viņš pats mūsos turpina lūgt un sacīt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūs kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Amen.